Strenču novads. Strenču novada ainavu raksturo gauja, meži un līdzenumi. Novadnieki izsenis bijuši varens saimnieki, pa upi pludinājuši baļķus uz galvas pilsētu un līdzenumos iekopuši tīrumus. Zemkopības iestrādes mūsdienās plāņu pagastā turpina arī lejas ruķu saimnieks Jānis Siliņš. Uz laukiem Jānis pārcēlās uzreiz pēc bulduru dārzkopības tehnikuma absolvēšanas, attīstījis savu saimniecību un šobrīd 500 hektāru platībā audzē graudaugus. Ar laukiem es būtībā saistīts biju no bērnības. Vasaras viss man pagāja laukos. Tā vide, tie apstākļi un tas dzīves, tāds pamatīgums. Droši vien dziļi sirdī kaut kur izveidoja to patikšanu pret laukiem, pret darbošanos lauku sētā, darbiem, kuri it kā nekad nebeidzās, viņi vienmēr ir. Un ja vieni vēlēšanās tev nepārtraukt ir, kā saka, ko darīt, tad es mēģināju, kā tas ir būt pašam saimniekam. Sāku, es varu teikt, ar plikām rokām tukšā vietā. Nebija pat nekādas tehnikas, man vispār nekā nebija. Tieši plāņu pagastā dibinātas pirmās latviešu zemnieku biedrības. Arī Jānis iestājies graudkopības kooperatīvā VAKS un secina, ka tas sniedz patīkamu stabilitāti un atbalstu. Saimnieks uzsver, ka šajā nozarē jāizglītojas nepārtraukti. Ik gadu nāk klāt jaunas šķirnes, produkti un tehnoloģijas. Lejas ruķos strādā precīzā lauksaimniecības tehnika, kas vajadzīgo kustības trajektoriju aprēķina pēc GPS koordinātām. Jānis par savu izvēli saistīt dzīvi ar zemkopību ir apmierināts, jo sasniegts ir daudz un ir vēl kur augt. Skaidrs, ka pamats, protams, tās ir zināšanas, tā ir, protams, kad vēlme to darīt, lai tas būtu sirdsdarbs. Tas ir pamatos. Ir jau daudz tādas kaut kādas skaistas momenti. Piemēram, ka tu jūnijā sākumā, kad tu redzi, ka rudzi zied, tā smaraža tāda. Vidzeme, ceļš ved augšup.